Re, viss ēters ir te! Aizsardzības nozares vadībai, karavīriem un zemessargiem piedaloties atceres pasākumos Rīgā un Latvijas reģionos, Latvijā šodien atzīmēs Varoņu piemiņas dienu. Šī ir jauna tradīcija, kam jāatgādina. Cēsu kaujas 1919. Gadā bija viens no pagrieziena punktiem Latvijas neatkarības karā. Par to, kāds būs jaunās piemiņas dienas piepildījums un kādi pasākumi ir paredzēti tieši šodien, 21. Gada. 22. Jūnijā jautāsim aizsardzības ministram Ārtim Pabrikam. Esam sazinājušies. Labrīt! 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 Tieši šodien Cēsu kaujas 102. Gada diena un jauna tradīcija. Kā tā papildinās, kā jūs teikt, līdšanējās karavīru piemiņas un atceras dienas, kas mums jau Latvijā ir, kuru atzīmēšanu un pieminēšanu esam pieraduši jau īstenot? Nu, es neteiktu, ka tā ir galīgi jauna tradīcija, jo mēs esam ik gadus svinējuši 22. Jūniju Cēsīs, Cēsu pilsētas centrā pie šī mūsu armijas pieminekļa, bieži kopā arī ar mūsu Igaunijas sabiedrotajiem. Bet mums ir jāatceras, ka līgo laiks un saulgriežs, tas bija arī laiks, kad ne tikai diena ir visgarākā, bet tas bija arī laiks kādreiz, kad vienā no izšķirošajām kaujām mēs spējām nostiprināt Latvijas neatkarību un atgriezt Latvijā tajā laikā pagaidu valdību, kura bija pirms tam uz kuģa. Un mēs esam nolēmuši arī, ka šo dienu mēs devējam vairāk tā kā par varoņu dienu, un mēs svinēsim ne tikai Cēsīs šogad, bet arī Ozolu pavēnī brāļu kapos 8:00 vakarā, kad lēnām jau tuvojas sauriec. Un mēs gribētu arī šajā dienā vairāk runāt tieši par šo varoņu konceptu, jo varonība tas jau nav alkohola reibumā, teiksim tā, uzkrist uz ložmetēja ambrazūras, kā varbūt tās senos laikos Padomju Savienībā mums bieži mācīja vēstures stundās vai kaut kur citur. Varonība tas kaut kas vairāk. Tas ir apzināta rīcība, tad, kad tu zini, ka ir ļoti lieli riski, tad, kad tu zini, kad ir izvēle starp labo un ļauno, starp kaut kādām konkrētām vērtībām un lietām, kas tev vairs nav pieņemams. Un Cēsu kaujas lielā mērā iezīmēja šo te varonības momentu tieši Latvijas neatkarības armijā. Un neatkarības karā, jo tur piedalījās gan skolēni, gan studentu rota. Nu, īsti sakot, ļoti daudz jaunu cilvēku, arī strēlnieki, kas vēl bija izgājuši cauri pirmajām pasaules kara briesmām. Un es domāju, ka tas ir nozīmīgs moments, kas mums ir jāatzīmē ne tikai Cēsīs, bet arī brāļu kapos, kur ļoti liela daļa mūsu varoņi arī atdusās. Tā kā atdosim arī godu viņiem. Tradicionāli Lāčplēšu dienu, piemēram, atzīmējam ar lāpu gājieniem, ar svecītēm, citkārt arī ar militārajām parādēm. Kāds piepildījums būs varoņu dienai? Nu, par spīti karstiem laikam mēs ceram, ka šeit, protams, arī būs lāps. Mēs ceram arī, ka mēs atcerēsimies visas tās vienības, kas ir piedalījušās brīvības cīņās, un lielā mērā šī varoņa diena ieskandēs divus pārējos pasākumus šajā vasarā, proti Latvijas armijas dienu 10. Jūlijā, kas ir tradicionāli, tad, kad apvienojās Rīgā šie divi spēki, gan no ziemeļiem, gan no rietumiem, mūsu armijas divas daļas. Un, protams, tas galvenais, varbūt, kulminācijas punkts šajā vasarā būs Zemessardzes 30 gadu jubileja, jo Zemessardze jau ir 30 gadi, tas laiks skrien nemanot, un Zemessardzes 30 gadu pasākumi notiks šogad Jelgavā. Tā kā tas būs augustā, un visi, protams, cerams, ka pandēmija būs mitējusies, un tā kā visi ir ļoti gaidīti arī atbalstīt mūsu armiju Jelgavas pilsētā augustā.